Lai plašāk skaidrotu, cik šīs dambis ir nozīmīgas un kādēļ Krievijai to būtu svarīgi pārraut, studijā pievienojusies kolēģi Ina Strazdiņa. Sveiki, Ina, kāpēc šis dambis bija strateģiski ūdenskrātuva? Jā, labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Nu, diena, vēlreiz paskatīsimies šo karti, kur Ņepras upes plūdumā ir redzams šis pārautais Kahovas dambis. Un jāteic, ka tiešām ļoti strateģisks punkts, ļoti strateģiska būve, kā to ir arī sacījis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, vairāku aspektu dēļ šā dambja galvenajā uzdevuma tātad bija hidroelektroenerģijas ražošana, apudeņošana un navigācija. Un īpaši svarīgs tas bija, kā arī norādīja Zelenskis, upes augšteces teritoriju apūdeņošanā. Daudzi zemnieki, lauksaimnieki izmantoja šos resursus, lai apūdeņotu laukus. Un, protams, arī būtisks resurss Zaporižas atomelektrostacijai un arī Krimai. Tādi būtiskākie punkti, kam šīs dambis bija svarīgs. Un jāteic, ka NATO amatpersonas izanalizēja šo situāciju, sacīja, ka ir vairāk aspekti, kāpēc Krievijas armijai būtu būtiski pāraut šo dambi. Pirmkārt, bažās par Ukrainas armijas pretuzbrukumu, kas nāk tātad no upes kreisā krasta uz okupētajām teritorijām, mēģinot Krievijas karaspēku izstumt un atkarot šīs teritorijas atpakaļ Ukrainai. Tātad šķēsot šo upi kļūst grūtāk, radot arī purvainas teritorijas ap upi, kas arī apgrūtinātu šos pārvietošanās mēģinājumus. Un, protams, radot arī tādu tiešām ekoloģisku situāciju, kad Ukrainas karaspēkam būtu jāiesaistās, piemēram, civiliedzīvotāju evakuācijā, jānodarbojas ar citām lietām, kas, protams, arī atņemtu spēks un spējas karot pret Krievijas armiju. Un, protams, arī šis uzdevums, ar ko mēs esam redzējuši, Krievijas armija nodarbojas visu šā kara laikā pāraut enerģijas apgādes iespējas un tātad neutralizēt šādā veidā arī šī dambja funkcijas. Nu, tādi šie galvenie aspekti, ko arī min eksperti, kādēļ būtu bijis svarīgi Krievijas armijai pāraut šo dambi.